Re, viss ēters ir te! Bet pašlaik esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Gintu Amoliņu, kurš atrodas Ukrainā jau vairākas nedēļas. Un pašlaik, kur viņš atrodas un ko ir novērojis, mums iespēja viņam pavaicāt. Gint, sveicināts! Labrīt, Gint! Mēs jau agri no rīta ar tevi sazinājāmies. Un saki, lūdzu, ko tu esi pieredzējis šajās turpmākajās stundās? Bijām Kramatorskā, tur tikko bija notikuši triecieni pret Kramatorskas lidostu, vismaz divi triecieni. Pēc tam bija vēl dažas epizodes, kad bija dzirdami sprādzieni. Mēs tagad dodamies Ukrainas rietumu virzienā. Mēs tikko kā iebraucām Dnipro pilsētā, šķērsosim Dnipras upi un tad tālāk dosimies uz Ukrainas rietumiem. Pat ceļam situācija bija kopumā mierīga šajā te posmā no Doņeckas apgabala līdz Dnipro. Nekādas tādas militāras aktivitātes nevarēja novērot vismierīgi. Vienīgais, kas šķiet, bija tiešām tāda, var teikt, pastiprināta došana auto kustība, automašīnu satiksme uz rietumiem. Arī benzīna tankos ir rindas, varbūt netik liels kā Kijevā, taču katrā benzīna tankā praktiski vienmēr ir rindas pie katras uzpildes stacijas. Cilvēki tiešām mēģina uzpildīt degvielu un doties kaut kur uz austrumiem, uz rietumiem atvainojiet, bažījoties par savu drošību. Un, protams, ir arī tāda neziņa daudziem, kas būs tālāk, vai notiks kāda turpmāka vēršanās no Krievijas puses pret Ukrainu, ejot arī dziļāk teritorijā. Bet šeit Ukrainas vidienē situācija ir mierīga. Mēs esam mēģinājuši ar tevi tātad veiksmīgi no rīta sazināties, pēc tam vairākas reizes mums tas nav kādu laiku izdevies. Es zinu, ka to arī kolēģiem Latvijas radio ziņo tieši tāpat kā mums, bet šī sazvanīšanās ir ļoti fragmentāra un epizodiska. Šobrīd mums ir veicies, bet kā tu novēro sakaru, noslodzi vai tiešām ir grūti bieži vien, kā saka, iziet uz līnijas un vai arī šī joma ir ietekmēta šajā dienā? Grūti komentēt tādas ziņas pienāk, tā izskan, ka sakara varbūt traucēti, tā varbūt arī ir tīklu, mobilo sakaru tīklu noslodze, jo cilvēki droši vien aktīvi sazinās, komunicē savā starpā, gan ar tuviniekiem arī. Tajā pašā laikā internets, katrā ziņā mobilais internets šķiet strādā kā ierasti, taču ar mobiliem sakariem tiešām tiek ziņots, ka varētu būt kādas problēmas, kas šķiet vairāk, ka varētu būt tās noslodzes dēļ, bet to tā grūti pateikt. Paldies tev, Gint, tik tālu par tavu ziņojumu. Tātad Gint Samoliņš šobrīd Dnipro atrodas ceļā uz rietumiem no Kramatorskas, kur viņš bija vēl šorīt, ar viņu sazinājāmies. Tas tātad atrodas pavisam tuvu šī kontaktlīnijai, kāda tā bija pirms tam, tagad pēc plašā Krievijas iebrukuma, bet šobrīd situācija mainījusies visā Ukrainas teritorijā.